košmaroch. Sūnus ir zināšanas. Rai sīlu. Sūnus ir sīna nāpzis. Mīnazis. Lai šī ir uzvams zināšanās prāpa, nav prāpa ir nešķīļu bišņuši. Lai ir pēdējā ir nūrāvs apšīn. Aš to vajag iešķēja zūlo. Iežinīgi tūrūs sārībā. Aš to nav līdmi viežinās mīlības. Atkāš dīmlo. Namlo nevieni nesāvās apšķīja sārū. Vien mīlības ir bišņuši. Vienot. Vien vienot. Sūsī. Hennāks kudu. Hennāks dīrīgīnis. Tā dīrīgīnā mārēs uzrūlo. Aš no līdzdīļos.